Labdien visiem! Es esmu Edita Kamentere no Patērētāja tiesība aizsardzības centra. Esmu tehnisko preču uzraudzības daļas vadītājas vietniece. Parasti mēs par būvizstrādājumiem stāstam stundu, divas. Šodien es mēģināšu ļoti īsi 20 minūtēs izstāstīt tās pašas galvenās prasības, kas ir būvizstrādājumiem. Pats būtiskākais, kuriem normatīviem aktiem jāpievērš uzmanību, ja mēs runājam par būvizstrādājumiem, tas ir ministru kabineta 156. Noteikumiem, būvizstrādājumu tirgus uzraudzības kārtība un regulai, Eiropas parlamenta un padomas regulai 305/2011. Vispār būvizstrādājumus mēs varam iedalīt trīs lielās grupās. Pie pirmās grupas piederēs lielākā daļa būvizstrādājumu, tie ir tie, uz kuriem attiecas regula 305/2011. Otrās grupas būvizstrādājumi ir tie, kuriem ir piemērojams Latvijas valsts standartu prasības, uz doto brīdi tie ir tikai trīs. Un pie trešās grupas pieder visi pārējie būvizstrādājumi, tad tie, kuriem nav nekādu specifisku prasību normatīvais aktos, tie, kas neietilps ne pirmajā, ne otrajā grupā. Un visi šie būvizstrādājumi atšķiras ar to, kāda ir atbilstības novērtēšanas procedūra, kas jāveic ražotājiem un attiecīgi arī kādi ir tie atbilstība apliecinošie dokumenti, kurus ražotājs izdot pirms laiž šo būvizstrādājumu tirgu un kuri tālāk ir nonākt pie būvniekiem, pie tiem, kas izmanto tos būvizstrādājumus un kurš arī ir tas dokuments, kurš apliecina, ka šīs būvizstrādājumus atbilst konkrētām prasībām, atbilst šādām īpašībām, līdz ar to ir piemērojums vai nav piemērojums konkrētajam projektam. Tālāk es jums pastāstīšu ļoti īsi par katru grupu atsevišķi, kā tad atšķirt, kā noteikt, kurš būvizstrādājums ietilpst kurā grupā un līdz ar to, kā pateikt, kādi tad ir tie dokumenti, kas ir nepieciešami konkrētajam būvizstrādājumam, lai to akceptētu un drīkstētu iebūvēt būvē. Bet pirms tam jāsaprot par to, kas ir ražotājs. Ražotājs ir tas, kurš vai nu pats saražo šo būvizstrādājumu, lai šo tirgu ar savu vārdu, vai arī varbūt pats neražo, liek kādam citam priekš viņa saražot, bet tālāk to nomarķē ar savu vārdu un lai šo tirgu. Arī šajā gadījumā viņš ir uzskatāms par ražotāju. Un pats būtiskākais ražotājs ir tas, kurš uzņemas pilnu atbildību par būvizstrādājumu. Ražotājs ir tas, kurš veic viņa novērtēšanu. Ražotājs ir tas, kurš nosaka, kādām īpašībām būvizstrādājums atbilst un līdz ar to izdot atbilstību apliecinošos dokumentus. Piegādātāji nekādus dokumentus par būvizstrādājumu paši nedrīkst sastādīt. Viņi viņu nav ražojuši, viņi neko par to izstrādājumu nezin. Tad pirmās grupas būvizstrādājumi, tie, uz kuriem attiecas regula 305/2011. Šie ir visi tie, šajā grupā ietilpst visi tie būvizstrādājumi, kuriem ir vai no Eiropas saskaņotais standarts vai Eiropas tehniskais novērtējums, kas ir publicēts zem regulas. Standartos saskaņotājs ir noteikts pēc kādas sistēmas būvizstrādājumi ražotājiem jānovērtē, vai viņš pats viņus testē, vai viņam ir nepieciešams piesaistīt kādu trešo pusi, kas to dara viņa vietā, vai kas uzrauga visu ražošanas procesu kontroli. Tāpat arī noteikts arī, kādas ir tās īpašības, kuras konkrētājiem izstrādājumam ir jānosaka. Piemēram, logi, kas lielākajā vairumā jūsu projektu tiks mainīti. Tad logiem arī ir saskaņotais standarts. Tur ir noteikts, ka ražotājiem ir jāveic atbilstības novērtēšana pēc trešās sistēmas, kas nozīmē, ka viņam vajag iesaistīt ražošanas procesā paziņoto institūciju, kas veic tipa apstiprinājumu, kas nosaka, ka šāda tipa logi, šāds ražo šīs ražotājs, un viņš atbilst konkrētām īpašībām. Un standartē ir noteikta šīs īpašības, kurām tad šim logam ir jāatbilst. Bet ir jāņem vērā arī katras valsts un nacionālās prasības, tas ir Latvijas būvnormatīvi, jo standartē ir noteikts vesels saraksts ar īpašībām, un tālāk jau jāskatās, kuras īpašības prasa Latvijas būvnormatīvas noteikt. Un logu gadījumā obligāti vienmēr ir jābūt deklarētai siltumu caurlaidībai logam. Tad saskaņoto standartu sarakstu var atrast Eiropas komisijas mājaslapā zem regulas, kā mēs visiem stāstījums vieglāk ir ieiet Google vai kādā citā meklētājā un vienkārši uzrakstīt harmonized standards CPR, kas ir būvizstrādājumu regula. Un tad atverās, aptuveni tā izskatās, tā Eiropas komisijas mājaslapa un jau paritina uz leju, tur ir ļoti, ļoti garš standartu saraksts. Un tātad jau uz konkrēto būvizstrādājumu ir attiecināms kāds no šiem standartiem, tas nozīmē, ka viņam ir jāatbilst regulas prasībām, viņam ir jābūt ražotāja sastādīta eksploatācijas īpašību deklarācijai un ir jābūt CE zīmes marķējumam.
te ir daži piemēri ar saskaņotajiem standartiem, tātad gan logiem, gan siltumizolācijas materiāli, gan gāzbetona, keramzīta betona, bloki. Viņiem visiem ir saskaņotie standarti, līdz ar to viņiem visiem ir jāatbilst regulas prasībām. Visiem ir jābūt ražotāja eksploatācijas īpašību deklarācijām, CE zīmes marķējumam. Tad vēl ir, kā es teicu, ir saskaņotie standarti un ir Eiropas tehniskais novērtējums. Eiropas tehniskajam novērtējumam var pieteikties pats ražotājs, ja viņš vēlas savu būvstrādājumu marķēt ar CE zīmi, bet nav saskaņotā standarta konkrētām izstrādājumam, tad ražotājs vēršas pie institūcijas, kura izdod viņam Eiropas tehnisko novērtējumu. Tā Eiropas tehniskajā novērtējumā arī ir noteikts, pēc kādas sistēmas būvstrādājums ir jānovērtē, kādas īpašības viņam ir jānosaka. Teiksim, siltināšanas gadījumā LBN arī ir noteikts, ka visiem tādējiem daudzslāņu siltumizolācijas sistēmām jābūt novērtētām, jābūt un Eiropas tehniskajām novērtējumam pēc ETAG 004. ETAG 004 tās ir vadlīnijas, kas pasaka, kā ir kādām institūcijām sastādīt to Eiropas tehnisko novērtējumu konkrētajiem ražotājiem. Tā kā siltināšanas projektos, ja tiek izmantota ārējā daudzslāņa siltumizolācijas sistēma, tad arī uz pašu jau sistēmu kopumā ir jābūt CE zīmes marķējumu un eksploatācijas īpašību deklarācijai no ražotājiem. Tad, kā jau minēju, ka deklarāciju sastāda tikai un vienīgi ražotājs, pēc tam, kad viņš ir veicis būvizstrādājuma atbilstības novērtēšanu, izgājis visam procesam cauri, tad, kad viņš ir nomarķējis attiecīgi, sastādījis visus vajadzīgos dokumentus un pirms laišanas tirgu. Nekādā gadījumā, tad, kad būvizstrādājums jau ir laists tirgu, viņu vairs nevar novērtēt, kur nu mali, ja viņš ir iebūvēts būvē. Protams, varbūt noteikt kaut kāds atsevišķus tehniskos parametrus, bet nevar veikt pilnu atbilstības novērtēšanu. Mums, diemžēl, praksē ir ļoti daudz gadījumu, kad mēs aizējām uz būvlaukumiem un konstatējām, ka tur jau ir iebūvēti būvstrādājumi, kuriem nav veikta atbilstības novērtēšana, kur ražotājs vispār neko nav dzirdējis par tādu standartu un standartu prasībām. Un tad ir ļoti lielas problēmas, ko darīt tālāk ar šo būvstrādājumu. Tāpat arī, kā jau minēju, iegādātāji nevar apliecināt nekādas būvstrādājuma atbilstību. Mums ir bijuši arī gadījumi aizējumu uz būvlaukumu, prasam dokumentus un mums iedod piegādātāja deklarācijas. Piegādātājs nezina neko par šo izstrādājumu, viņš nezina saskaņā ar kādiem standartiem viņš ir ražots. Ir bijis, ka aizējumu tur ir piegādātāja deklarācija, kur ir deklarēta atbilstība 10 dažādiem standartiem. Un tad, kad mēs saņemam ražotāja deklarāciju, tad tikai mēs redzam, kam kāds ir šī būvstrādājuma paredzētais pielietojums. Rezultātā ir tā, ka teiksim, hidroizolācija, kas ir paredzēta jumtam, tiek iebūvēta pamatos. Tāpēc ir ļoti, ļoti svarīgi, lai akceptējot būvstrādājumu iebūvi būvē, pārbaudītu tā atbilstību apliecinošos dokumentus. Tā kā minēju, pirmās grupas būvstrādājuma ir eksploatācijas īpašību deklarācija. Viņa sastāda saskaņā ar 305. Regulu, un regulu 574/2014. Tur ir noteikts, kam ir jābūt deklarācijā. Tam, ka mēs aicinām pievērst īpašu uzmanību, ir vai ir norādīts ražotājs, vai ir norādīta būvstrādājuma identifikācija. Tad, ja man tiek atvests uz būvlaukumu būvstrādājums un tiek iedoti dokumenti, vai šos dokumentus patiešām var attiecināt uz konkrēto izstrādājumu. Tad ļoti svarīga identifikācija ražotājs. Protams, kā minēja, paredzētais pielietojums ļoti, ļoti būtiski un būvstrādājumu īpašības. Tātad vai ir noteikts visas īpašības, kam ir jābūt šim izstrādājumam un vai tās atbilst projekta prasībām. Ja jums ir prasīts projektā loks ar siltumizolācijas koeficientu 1,1, tad šis būs tas dokuments, kurš apliecinās, vai patiešām jūs esat iebūvējuši loku, kuram ir siltumizolācijas koeficients 1,1. Deklarācijas varbūt arī pieejamas internetā, tas ir atļauts, ražotāji tās tur rīkst ievietot, ja viņi dod skaidras norādes, kur to var atrast. Bet pēc jūsu, pēc pircēja pieprasījuma, ja jūs pieprasat papīra formātā, tāpat piegādātājiem ir obligāti jāsniedz papīra formātā, ja jums ir apgrūti nošiet un meklēt to internetā. Tas par pirmo grupu arī tā ļoti, ļoti īsi būtu viss, un tad otrās grupas būs izstrādājami. Kā minēju, tad otrajā grupā mums ietilst tikai trīs būvstrādājumi, tie ir stikla šķietras sietis, stiegrojums un transportbetons.
Tad otrajā grupā ir tie, kuriem ir attiecināma Latvijas valsts standarti, kas ir noteikti ministru kabineta 156. Noteikumos. Tur ir pateikts, ka šiem trīs izstrādājumiem ir jāatbilst šiem Latvijas valsts standartiem. Šajos tāpat līdzīgi kā Eiropas standartos ir noteikts prasības, kā ražotājiem jāveic būvju izstrādājumu novērtēšana, pirms viņš viņu drīkst ievietot tirgu un kādas īpašības viņam ir jādeklarē. Un tas atbilstība apliecinošais dokuments otrās grupas būvju izstrādājumiem ir ražotāja sastādīta atbilstības deklarācija. Tāpat jābūt identifikācijai, jābūt ražotājiem un, protams, obligāti jābūt īpašībām konkrētā izstrādājuma un paredzētājiem izmantojumam. Un trešās grupas būvju izstrādājumi ir visi pārējie, kas tātad nav ne... nav ne pirmajā grupā, ne otrajā grupā. Lielākā daļa ir tīpaši, kas ir nesošās dažādas konstrukcijas, tāpat arī jau tie paši, kas jums būs arī bloki, siltumizolācijas materiāli bloki un tā tālāk, ietilpst pirmajā grupā. No trešās grupas tādi populārākie, kas uzreiz nāk prātā, ir plasmas cauruļu vadi, kuriem pagaidām vēl nav saskaņotā standarta, tāpat dažādas nenesošās, varbūt tur koka latojums un tādas konstrukcijas. Bet lielākā daļa tomēr būs ar saskaņotiem standartiem pie pirmās grupas. Un, kā teicu, trešā grupā viņiem nav nekādas konkrētas prasības normatīvajos aktos, līdz ar to arī tas dokuments, kas var apliecināt viņu atbilstību, ir tehniskā pase vai kāda cita veida dokuments, kur ir tātad arī norādīts ražotājs, identifikācija, paredzētais pielietojums un īpašības, kas ir obligātas. Un ir svarīgi, lai tās īpašības atbilst tam, ko jums prasa konkrētais projekts. Tas ir atkārtojumā. Tātad mums ir trīs grupas būvju izstrādājumi. Pirmā grupa, tie, kuriem ir saskaņoties standarti vai Eiropas tehniskais novērtējums. Gala rezultātā ražotājs veic atbilstības novērtēšanu pēc standarta, izdot eksploatācijas īpašību deklarāciju un sastādzēja zīmes marķējumu. Otrā grupa ir tikai trīs būvju izstrādājumi. Tas ir transportbetons, stiegrojums un stikla šķiedras sieti. Tur būs ražotājs sastādīta atbilstības deklarācija. Un trešā grupa tad ir visi pārējie, kas nav ne pie pirmās, ne pie otrās, un tur būs tehniskā pase vai kā cita veida dokuments. Un tad būtiski, pirms jūs saņemat būvju izstrādājumu, vienmēr pārliecināties, vai tas ir identificējums, vai šos jums iesniegtos dokumentus var attiecināt uz konkrēto izstrādājumu, vai šo dokumentu ir izdevis ražotājs, vai ražotājs ir norādījis visas eksploatācijas īpašības, un vai tās atbilst jūsu projekta prasībām. Šīs ir tās četras pamatlietas, kas jums ir obligāti vienmēr jāpārbauda, pirms būvju izstrādājums tiek akceptēts iebūvēšanai būvē. Šeit noderīga informācija un saites. Kā es teicu, es ļoti īsi pārskrēju pāri tām galvenajām prasībām. Parasti mēs stāstam daudz ilgāk un detalizētāk, bet papildus informāciju var atrast mūsu mājaslapā būvētdroši.lv. Tur ir gan biežāk uzdotie jautājumi, gan vēlreiz izstāstītas visas prasības. Un, protams, vienmēr var zvanīt un rakstīt mums uz tacet.gov.lv.